8. martā Daugavpilī uzsākta publiskā apspriešana, kuras laikā katrs var izteikt savu viedokli par jaunās tramvaja līnijas Vaiņodes ielā būvniecības projektu, kas savienos Kīmiķu mikrorajonu un Vectropus. Būvniecības ieceres apspriešana norisināsies līdz 6. aprīlim. Finansējums jāsaņem no Eiropas kohēzijas fonda. Centrālā finanšu un līguma aģentūra jau ir apstiprinājusi šo ieceri. Pēc publiskās apspriešanas tiks pilnīgota būvniecības dokumentācija un varēs sākt plānot projekta realizāciju. Kopējais tramvaja līnijas garums būs gandrīz 2 km. Starp tramvaju depo un 3. maršruta galopunktu plānots izveidot divas pieturas, viena no kurām noteikti atradīsies pie Stropu aktīvās atpūtas trases. Bez tam tiks rekonstruēts esošais tramvaja līnijas posms Stropos Vasarnīcu ielā. Jaunas tramvaja līnijas izbūve Vaiņodes ielas posmā savienos divas nozīmīgas pilsētas apkaimes Kīmiķu rajonu, 1. un 2. maršruta sākuma punkts un Stropu. Tas ir 3. maršruta arī sākuma punkts. Tādējādi tiks atvieglota iespēja pilsētas iedzīvotājiem un viesiem tikt uz Stropu aktīvo trasi, slimnīcu, promenādi. Ar projekta dokumentāciju līdz 6. aprīlim var iepazīties Daugavpils pilsētas domē, pašvaldības tīmekļa vietnē Daugavpils.lv un Daugavpils satiksmes tīmekļa vietnē. Informācijas stends ir uzstādīts arī 3. maršruta tramvaja galapunktā Stropu ezers. Minētajās tīmekļa vietnēs pieejamās anketas jānosūta uz elektronisko pasta adresi. Ņemot vērā pandēmijas apstākļus, iedzīvotājus lūdz izteikt savu viedokli izmantojot internetu. Būvniecības ieceres tiešsaistes prezentācija notiks 19. martā 2017. Zoom platformā. Saite būs pieejama mājaslapās dsatiksme.lv un daugavpils.lv vai arī tiks nosūtīta individuāli iepriekš nosūtot pieprasījumu uz e-pastu info@dsatiksme.lv. Sižeta sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.